Jā, mūsu studijā jau ieradies Eiropas gada cilvēks Latvijā. Viņa ekscelence Romas katoļu baznīcas Rīgas arhibīskaps metropolīts Zbigņos Stankevičs. Labrīt! Labrīt! Liels prieks jūs šorīt redzēt. Un kā jau gada nogalē ierasts atskatāmies uz aizvadīto gadu, kā jums šķiet ar kādu noskaņu varam aizvadīt šo 2011. Gadu, nu, vērtējot nu, tādā Latvijas griezumā gan politiskajā nu, notikumu, gan kopumā sabiedrības šo notikumu tādā griezienā? Es domāju, ka tas gads bija grūts, satricinājumu pilns, bet es to varam noslēgt tādā cerīgā noskaņā. Jā, kas jums liekas būtu tie galvenie uzdevumi, varbūt mums pašiem katram sev jāizvirza, lai nākamais gads būtu labāks un netik grūts? Domāju, pirmais tas ir, lai mēs neesam pasīvi, lai mēs ieņemam aktīvu nostāju pret notiekošo. Un es domāju, tas lielākais izaicinājums šobrīd nebūt nav ekonomisks, kas ir mūsu priekšā. Bet tas ir atjaunot cilvēka cieņu, atjaunot cieņu vienam pret otru, jo, diemžēl, tā cilvēka cieņa padomju gados tika ļoti mazvērtēta, un arī aizvadītajos neatkarības 20 gados, arī šeit kaut kā tā noteikti nebija tā vērtība, kura, teiksim, tika kaut kā kopta. Un es domāju, ka tas ir visos līmeņos. Ja mēs paskatāmies interneta vidē, piemēram, komentārus, tad redzam, ka tur tāda lieta kā izgāst savu žulti, tas ir kaut kas normāls. Jā, tas negatīvisms, protams, tur ir jā, tas vienkārši parādās, cik daudz mums tā negatīvisma sabiedrībā ir. Un šeit, es domāju, tādos divos virzienos būtu jāstrādā. Pirmkārt, pašai sabiedrībai jāaktivizējas un jākaunina tie, nu, tie kas pārkāp robežas, kuri pazemo otra cilvēka cieņu, bet tad arī interneta portālu īpašniekiem un administratoriem būtu jāskatās, kas notiek viņu saimniecībā. Piemēram, ja kādam saimniekam pieder lauks, un tur vairojas nezāles, tad grūti gaidīt, ka ciemiņi iztīrīs viņa lauku. Viņam tā ir viņa atbildība gādāt par to lauku. Un līdz šim nu, tāds iespējas, ka lielā mērā tas ir atstāts pilnīgā pašplūsmā, pēc tādas nu, slikti izprastas demokrātijas principiem, ka tāpat kā tas arī attiecībā uz ekonomiku, ka tirgus pats sevi regulēs, un viņš noregulēs kā nu, tāda brīnuma nuiņa, vai ne? Un tāpat arī tā vide, nu, cilvēki paši zina, kā uzvesties, un viņi uzvedīsies labi tāda. Tomēr pārspīlēta ticība labajam cilvēkā. Jo cilvēkā ir labais, bet nu, kāpēc pie mums pastāv cietumi? Nu, tāpēc, ka mēs redzam, ka dažs robežas tomēr ir. Jā, ir robežas. Un šeit tās robežas interneta vidē un masu mediju, masu saziņas līdzekļu vidē, nu, diemžēl, nu, tās nav bijušas koptas aizvadītajos 20 gados. Bet jūs jau nedomājat tādā ziņā, ka tur vajadzētu ievest kādu nu, lielāku ierobežojumu tā kā no malas, bet vairāk par to, ka cilvēki paši, nu, viņiem būtu jāveicina šis pozitīvais tajā iekšā. Jā, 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 ka jākopju robežu izjūta un cieņa, tieši tas atgriežos pie tā cieņa pret otru cilvēku, diskutēt ar argumentiem. Jā, bet nevis mēģināt iznīcināt otru bez argumentiem, izgāžot savas emocijas un paužot savus kompleksus mazvērtības. Jā, vēl kāda sabiedrībā Latvijā ļoti sāpīga tēma ir arī tā, ka ir ārkārtīgi krities šis uzticīšanās līmenis arī valsts augstākajām amatpersonām. Valsts vara kā tāda šobrīd nu, arī netiek zināmā mērā cienīta arī, nu, iespējams tādēļ, ka arī šie darbi nav bijuši tik varbūt labi un pārliecinoši, taču arī nu, šī kopumā, arī šeit šis cieņas trūkums, vai arī jums, kā jums liekas, vai arī šeit ir jārunā par kaut kādu nu, to cieņas palielināšanu? Nē, noteikti, tas ir izaicinājums mūsu valdībai, mūsu parlamentam. Tātad ar saviem darbiem iekarot šo
šo uzticību, jā, bet no otras puses arī jāņem vērā, ka ir bijusi tāda tendence nozākāt visas iespējamās autoritātes, iznīcināt jebkādas autoritātes. Un nu, atkal tur ir jāaudzina sabiedrība un jāpārliek akcenti, vai ne? Jo tas ved tas ir ceļš uz nekurieni. Nu, man katrā ziņā ir liels prieks, ka Latvijā, un to apliecina arī socioloģiskie dati, baznīca un baznīcas priekšstāvi nemainīgi ir saglabājuši uzticības kredītu ļoti augstā pa 80%, kā liecina Latvijas faktu dati. Un tiešām, manuprāt, tas arī liecina par to, ka nu, vismaz kristīgi cilvēki un ticīgi cilvēki, acīm redzot, nu, ir saglabājuši sevī šo ticību tam, ka ir cilvēki, kuros ir vērts ieklausīties. Un man prieks, ka jūs esat mūs šī rīta viesis. Trešdien garīgo lietu padomē skatīts jautājums par to, ka iespējams 2015. Gadā Latvijā varētu rīkot vispasaules jauniešu dienas katoļu baznīcas. Izstāstiet, ko tas nozīmē valstī, kas to uzņems darīt, un cik liela ir šī iespējamība, ka tās tiešām varētu notikt Latvijā? Šobrīd šī iespējamība tiek izvērtēta, eksperti pie tā sāk strādāt, vai vispār mēs varam, kā mēs teikt, pacelt tādu pasākumu, jo jārēķinās ar to, ka līdz 2 miljoniem var ierasties. Piemēram, dubultojās Latvijas iedzīvotāju skaits. Šogad es biju Madridē vispasaules jauniešu dienās, un Madrides kardināls man pateica, ka mobīlo sakaru operatori bija piereģistrējuši tās lidostas teritorijā, kur notika galvenais pasākums, 1 570 000 aktīvus mobīlos telefonus. Un tie bija jaunieši no 197 valstīm. Respektīvi, tas nozīmē, ka visa pasaule ierastos Latvijā, un mums būtu iespēja ar to pasauli komunicēt. Ne, tā, protams, ir liela iespēja. Turklāt arī es saprotu, ka tad arī ierodās uz šo pasākumu. Nu, tas ir tā pieņemts arī Romas katoļu baznīcas pāvests. Jā, uz kulmināciju viņš ierodās, un jā, tas ir programmā paredzēts. Šis laiks, 15. Gads, tā ir mūsu vēlme to rīkot, vai tas ir apspriests arī nu, kādā katoļu baznīcas nu, augstākajā lēmē institūcijā? Jā, es esmu runājis ar pāvesta laju padomes priekšsēdētāju, tas ir kardinālu Staņislavu Rilko, kurš ir tiešā veidā atbildīgs par šiem pasākumiem. Un faktiski 15. Gads tā ir pirmā iespēja, uz kuru mēs varam pretendēt, jo jauniešu dienas pēdējos gados bija notikušas reizi 3 gados, bet turpmāk notiks atkal tā kā bija pašā sākumā 80. Gados, ik pēc 2 gadiem, bet vienu reizi notiek Eiropā un tad ārpus Eiropas. Un tā kā šogad bija Madridē, tad nākošās ir Rio de Janeiro 13. Gadā un atkal atgriežas Eiropā 15. Gadā. Un tad uz to mēs arī varam nu, pretendēt tā kā. Nu, gaidīsim un sakosim līdzi, kā tad šie notikumi attīstīsies. Jūs esat jaunākas paaudzes arhibīskaps nekā Latvijā ir bijis iepriekš un jau vairāk kā gadu vadāt katoļu baznīcu šeit Latvijā. Parasti arī jaunība saistās ar tādu mazāku konservatīvismu kaut kādās lietās. Kāds ir jūsu nu, šī nostāja jautājumos, kas nu, tiešām parasti izsauc plašas sabiedrības diskusijas, bet nu, tomēr baznīca ir diezgan nu, konsekventas pozīcijas. Nu, piemēram, tā pata kontracepcijas jautājums, varbūt kaut kāds partnerattiecību jautājums. Kāds ir jūsu viedoklis par tādiem jautājumiem? Nē, nu, attiecībā par šiem jautājumiem Katoļu baznīcai ir skaidri noformulēts viedoklis, un mēs tur varam tikai diskutēt par kaut kādiem formulējumiem, bet tādā ziņā, ka, piemēram, kontracepcija, nu, tā, protams, tur atkal vajag konkretizēt lietas, jo, piemēram, dabiskā ģimenes plānošanas metode citreiz nepareizi tiek saukt arī par kontracepciju. Jo baznīca iestājas par to, lai tiek respektēta gan sievietes ķermeņa integritāte un vispār, lai tiek respektēta cilvēka cieņa, sevišķi bērna cieņa, lai viņam ir tiesības piedzimt mīlestība saktā starp diviem vecākiem, bet nevis mēģenē. Es domāju, ka tas arī tā, nu, mūsu kaut kāda iekšējā izjūta arī saka, nu, ja mani tagad gribētu
saka, saražot mēģinē, nu, man tas īsti nepatiktos, vai ne? Man grib, jā, tātad visu to, kas ir pretrunā ar, teiksim, kas traumē dabiskos procesus vīrieša vai sievietes miesā, nu, baznīca iestājas par to, lai to ierobežotu, lai no tā mēģinātu atbrīvoties. Un tāpēc tādā ziņā, ka principā pret kontracepciju kā tādu ir negatīvā tieksme, bet nu, jāskatās arī konkrētie gadījumi, kā, kas un kā. Un, un tā. Par vērtībām runājot, kā jūs kopumā varbūt novērtētu šobrīd Latvijas sabiedrību šo vērtību skalu? Kā jums šķiet, kas ir tas, kas prevalē, vai šīs ekonomiskās bieži vien nu, lietas nav nu, nostājušās priekšplānā, un par ko mums būtu varbūt vairāk jādomā šajā ne, laikā? Tā tas ir bijis, bet tieši tā cerības zīme, ko es redzu, ka redzu, ka tie akcenti pamazām sāk mainīties, un ka sabiedrība arvien vairāk sāk apzināties, ka ir nepieciešama tāda holistiska pieeja, ka ir vajadzīga visaptveroša pieeja, kura respektē visas dimensijas cilvēkā, ne tikai to materiālo, ne tikai viņa, nu, viņa teiksim, karjeras vēlmi un viņa ambīcijas, bet ka ir arī tā dvēseliskā dimensija, teiksim, par kuru gādā kultūra, jo, piemēram, tā ir laba zīme, ka pie mums teātri un kultūras iestādes ir pārpildītas, ir liels pieprasījums. Tas nozīmē, ka ir šī dvēseliskā vajadzība pēc skaistuma, pēc mākslas. Un vai sabiedrībā pieaug pieprasījums arī pēc šīm kristīgajām, vai jūs jūtat, ka baznīcā ienāk vairāk cilvēku, nu tā, piepulcinās? Es jūtu lielāku interesi pret garīgām vērtībām. Jo es esmu daudz runājis arī par to, ka patiesībā viena no cilvēka pamatvajadzībām, tā, kas ir visfundamentālākā, visdziļāk, var teikt, viņā noslēpta, tā ir nepieciešamība pēc komunikācijas ar dievišķo, ar sakrumu, ar dievu. Un es redzu, ka cilvēki to saprot. Protams, tur var saprast pa savam un tā, un ir visādi meklējumi, ir pie mums arī daudz, nu, teiksim, mainticības, bet tā jau izriet no neizglītotības reliģijas sfērā, bet es redzu šīs garīgās slapas cilvēkos, ka tās sevišķi krīzes laikā, un var pat teikt krīzes rezultātā paradoksāli, viņas ir sāsinājušās. Paldies! Vēl noslēgumā gribēju jums lūgt tādu vēlējumu jaunajā gadā mums visiem sabiedrībai. Ko jūs varētu pateikt? Es gribu novēlēt, lai ik viens Latvijas iedzīvotājs, lai viņš atklāj savu vērtību, ka lai viņš atklāj savu cieņu, un lai viņš ar cieņu izturas pret citiem, un arī saskata otrā cilvēkā vērtību. Paldies, tiešām cerot, ka jūsu vārdu piepildīsies mūsu studijā viņa ekscelence Romas Katoļu baznīcas Rīgas arhibīskaps metropolīts Zbigņevs Stankevičs. Turpinām.